Sānu kustība ir, kur liek tai projekcijai tā kā sekot it kā uz sāniem, bet tas galvenais ir uz augšu uz leju, un tad atkarībā no tā, kurā laikā mēs to daram, tiek mainīts citādāks parametrs. Šeit, piemēram, ir dzimums. Ar rokas kustību jauno mediju mākslinieks Jurģis Peters vienlaicīgi rada attēlus un dod norādes to veidotājam, mākslīgajam intelektam. Šī video instalācija ir centrālā viņa virtuālo darbu izstādē galerijā ISSP. Tas nosaukums – sintētiskā klātbūtne. Tā klātbūtne šeit ir tas, ka tiešām šie visi algoritmi ir ikdienā mums blakus, vai telefonā, vai datorā, visur. Bet viņi joprojām ir sintētiski, tā nav īsta tā kā cilvēka klātbūtne, tā nav tāda, tur nav tas cilvēcīgais faktors, līdz ar to tāpēc ir tā sintētika. Un tad šī instalācija varētu būt tāda sintētiskā satikšanās. Tā notiek ar paša mākslinieka radītās programmas palīdzību un, izmantojot renesanses flāmu un baroka portreta glezniecības šedevrs, tā spēja transformēt realitāti neiedomājamā abstrakcijā. Man ļoti patīk tieši šī kaut kāda šī spocīga aura, kas tām būtnēm ir. Jo bija otra iespēja ir izmantot datus ar cilvēku sejām, kas izstāst pēc cilvēku sejām, bet man šeit, ka tur pazūd kaut kāda tā mistērija. Bez šī darba izstādē ir skatāmi un arī tverami vēl divi Jurģa Petera darbi. Viens no tiem būs skatāms apmeklētāju telefonos, mākslīgā intelekta refleksija par pirkstu kombinācijām. Otrs aizklāja galerijas logus, un ik viens garāmgājējs var novērtēt mākslīgā intelekta versijas par reliģiskiem tēliem. Mūsdienās arvien vairāk ir šī kaut kāda ticība mākslīgajam intelektam un tām mākslīgā intelekta spējām izlabot problēmas, ko mēs paši esam radījuši, izglābt pasauli, vai tā būtu klimata krīze vai piesārņojums, ka tiešām ka tehnoloģijas būs tās, kas mūs spēs izglābt. Un tad uz to visu balstoties radās ideja, ka radīt attēlu sērijas, kur ir kaut kādi šie sintētiskie svētie tēli. Tas ir kaut kāds šis mūsu simbols tai mūsu ticībai. Un gluži kā reliģiozā mistikā, arī mākslīgā intelekta pasaulē joprojām ir daudz neizskaidrojumā. To atzīst arī mākslinieks un mākslīgā intelekta pētnieks Jurģis Peters. Un par to varam pārliecināties arī ik viens no mums, šajā izstādē piedzīvojot sintētisko klātbūtni. Jānis Lācis un Dainis Lācis, Latvijas televīzija.